Starp diviem tīzliņiem mēs atkal esam šeit, un šodien, runājot filmas sakarā, ar mums ir visnotaļ radošais mākslas departaments. Ko tieši jūs darat priekš filmas, kas šo filmu padara īpašu? Neredzi sēžu. Ko es citu varu darīt? Tas ir ļoti radoši. Filmā jaunieši diezgan daudz dzer un pīpē. Jūs paši arī daudz dzerat un pīpējat? Tu esi lasīju scenāriju? Nē. Būs filmā neviens nedzer un nepīpē. Ko jūs domājat par Latvijas, teiksim, tā kā... Nav noslēpums, ka mākslinieki ir radošas personas, bohēmiskas personas. Un ko jūs vispār domājat par to, ka Latvijā ir piektais augstākais alkohola patēriņš uz vienu iedzīvotāju? Latvijā ir par daudz mākslinieku. Jums skolā padevās rokdarbi? Rokdarbi jā, skola nē. Domājot par 99. Gada un 2000. Gada ēru un visu vizuālo noformējumu, vai jums lokācijās vajadzēja daudz strādāt pie tā, lai viņas izskatītos sūdīgi, vai arī viņas vienkārši izskatījās jau sūdīgi pašas pa sevi? Tam nav nekāds nozīmes, neviens to laiku neatcerās. Blockbusters tīzlenes.